Nu, labdien visiem! Labdien klātesošajiem! Labdien Facebook skatītājiem! Šodien mēs parunāsim par tādu interesantu un diezgan sarežģītu tēmu par sēnīšu saslimšanām, par to, ko viņas var izraisīt mūsu organismā. Principā sēnītes ir visapkārt. Tas, ka mēs neredzam, tas nenozīmē, ka viņas nav. Zinātnieki pat 100% nav izpētījuši sēnīšu dabu, tāpēc daudz, principā, mums par sēnītēm nav zināms arī tai skaitā ārstiem, ja, mediķiem. Un mūsdienās atrast tādu labu speciālistu, kas pārzina visas sēnītes, ir diezgan grūti. Ja, bet sēnīšu infekcija ir principā var izraisīt ļoti smagas saslimšanas, un tāpēc mums vienmēr arī pie smagiem stāvokļiem ir jāņem arī palīgā, tiksim, nu, jāņem palīgā, ja, bet arī jākonsultējās ar dakteriem, ja, un jāmeklē tiešām ļoti labus speciālistus, kas pārzina šo tēmu. Daži zinātnieki, jo dakteri nutriciologi, jo sēnītes ir dažādas. Apmēram 400 sēnīšu veidi var ierosināt mūsu organismā dažādas saslimšanas. Viņas ir vieglas formas, ja? Viņas ir ļoti smagas formas, ja? Varbūt akūtas, hroniskas. Tāpēc mēs iedosim tādu ieskatu, ja, lai katrs cilvēks, ja kaut kas ir noticis ar viņu, ja viņš ir saslimis, lai viņš saprastu, kas ar viņu notiek, ja? Lai mēs ietu pareizā virzienā, lai mēs aiziet pie pareizā speciālista, ja pareizos līdzekļus izvēlētos. Un es gribēju par tiem zinātniekiem vēl teikt, ka arī zinātnieki savā starpā strīdās, ja, un daži ir pat apgalvo, ka sēnīšu infekcija ir vainīga pie mūsu onkoloģiskajām saslimšanām. Ja, kamēr zinātnieki strīdās, mēs bišķiņ parunāsim par sēnītēm, ja. Un kā tad mēs sēnītes varētu klasificēt, ja? Ja tā primitīva, mēs varam sēnītes iedalīt četrās lielās grupās. Tās būs keratomikozes, dermofītī, kandidoze un dziļās mikozes. Pat cik es teicu, ka sēnītes mums visapkārt, ne visas sēnītes mums ir patogēnas, ja? Dabā ir piemēram, pelējuma un raugu sēnītes, kas ir, kas izraisa saslimšanas, piemēram, augiem, ja? Tāpēc arī tas ietekmē mūsu ražu, ja? Un visizplatītākās ir tieši pelējuma un raugu sēnītes, ja? Un pie pelējuma sēnītēm vētu nosaukt tādu mukors, rizopus, fitoftora, plazmopāra, fuzorum un kokveida pelēm, ja, kas noēda mūsu mājas, koka, ja, pirtiņas un žogus. Ja, tas vairāk skar, teiksim, tādu nu, augu valsts floru, ja, bet tieši cilvēkam no pelējuma sēnēm patogēna ir aspergillus. Ja, un tā ir ļoti īstenībā smaga tiksim, saslimšana, ko viņi var izraisīt. Cilvēki savā, tiksim, arī pārtikas ražošanā izmanto ļoti daudz raugu sēnītes. Kaut arī viņas priekš mums nav patogēnas, ja? Mēs ļoti daudz pārtikā izmantojam raugu sēnītes, kā piemēram kvasa sēnīte, cukura sēnīte, alus sēnīte, maizes sēnīte, siera sēnīte, ja, visur ir dažādas sēnītes. Pašas par sevi viņas mūsu organismā neizraisa slimību, bet tad, kad mūsu organisms ir novaināts, vai arī mēs ļoti daudz lietojam šos produktus, ja, un tiek izjaukta mūsu mikroflora, tad šīs raugu sēnītes tad arī var izraisīt saslimšanas mūsu organismā. Ir arī tādas raugu sēnītes, kas cilvēkam dod kaut kādu ārsniecisko efektu, ja, kā piemēram tējas sēne, kā kefīra sēne, ja,
Bet ar šīm sēnēm arī nav tik vienkārši, jo, ja, piemēram, organisms atkal ir novājināts, neskatoties uz to, ka šīs sēnes ļoti daudz dod mums, nu, vajadzīgas vielas, ja, priekš mūsu organismu, ja, organisms novājināts un nepareizi, teiksim, ir izfiltrēts, ja, nu, šķidrums, tad var arī šīs raugu sēnītes nokļūt mūsu organismā un izraisīt arī saslimšanu. Ja, tāpēc ar tām raugu sēnītēm, kas, kur mēs izmantojam pārtikā, ja, ko mēs ēdam, arī nav tik vienkārši. Bet no patakainajām raugu sēnītēm, kas pie noteiktiem apstākļiem mums izraisa saslimšanas, tā ir kandida. Ja, tas ir kriptokoks, kas izraisa mikozes, un malosēzija, kas izraisa folikulītus, seborejisko dermatīdu, dažādas ēdes. Pēc patoģenēzes sēnīšu slimības var lokalizēties, piemēram, ādā, matos, nagos, kūņu zarnu traktā, ģenitālijās, plaušās. Un dažne dažādi ierosinātāji var būt konkrēti, varbūt tas būs laikam pa sarežģīti, jā, visādi kandīts mikrosporiem, trichofītiem, jā, katrā vietā ir savi noteikti izraisītāji. Tas nenozīmē, ka organismā, ja ir, mēs konstatējam kaut kādu sēnīšu slimību pazīmes, ja, kad varbūt ierosinātājs tikai viena sēnīte. Tikpat labi var būt divas un trīs sēnītes reizē. Ja. Un kādas ir kopējās pazīmes pie sēnīšu saslimšanām? Pirmkārt, tāda ļoti raksturīga pazīme ir, kad niez āda. Ādas nieze ir ļoti raksturīga tieši sēnīšu saslimšanā, 90%. Tā var būt plaisāšana, tie var būt pūslīši, tās var būt slāņošanās. Ja? Parasti sēnītes nesāp, var būt kaut kādi nejūtīgi pat rajoni, jo sēnītēm ir tendence, var teikt, nograust, jeb apēst, jeb bojāt nervu galus. Ja? Un tāpēc kaut kādi rajoni var būt nejūtīgi. Var būt izdalījumi. Ja? Tas var būt no jebkuras, teiksim, no deguna, no ausīm, ja? No mutes, gan no dzimuma ceļiem. Parasti raksturīgi, teiksim, vairāk tādi balti, varbūt biespienveidi, varbūt pelēki izdalījumi. Ja? To es vienkārši visas šīs pazīmes, lai mēs varētu taisīt tādu divu diagnozi, nu, tiksim, atšķirībā no citām saslimšanām, mēs varētu saprast, kas ar mums skaiš. Jā, tiksim, vienmēr cilvēkam arī, kam ir sēnīšu infekcija, viņam no rīta būs balts aplikums uz mēles. Jā, tas arī raksturīgs, ko, tiksim, kaut vai noņem, jā, viņš atkal rodās un rodās. Tad var arī būt izmaiņas pie sēnīšu infekcijām, izmaiņas locītavās. Ja? Un ir arī noteikta smaka, ja, īpaši kājām, ja, kur ir kāju sēnīca, tāda smakošana. Tās ir tādas kopējās pazīmes. Ja? Protams, katrai sēnītei būs savas pazīmes. Un kā tad vispār sēnītes var iekļūt mūsu organismā? Principā, caur ēdienu, jā, caur nekvalitatīvu ēdienu, kur, teiksim, ir pelējumu sēnes, jā, kaut tai augļi, kur ir tādi melni punktiņi, tās pašas sporas var būt uz ēdienu, caur ūdeni var būt, jā. Tad var, piemēram, daudz lietojot raugu produktus. Ja mēs, piemēram, saskaramies ar veciem priekšmetiem, priekšmetiem, kas ir noputējuši, ja, piemēram, ilgi stāv skapī kaut kur vai bēniņos, jau mēs sākam tīrīt, ja, tad arī tādā veidā varam no ventilācijas, ja, no kondicionieriem mēs varam no ādas mikrobojājumiem, ja, caur traumētu ādu. Ja mums ir novājināta imunitāte, ja mums ir samazināta skābi kuņģī, piemēram, nu, seksuāli transmisīvā ceļā ļoti smuki, tad mēs arī ļoti
bieži no sēnītes varam inficēties no mājdzīvniekiem mūsu. Ja pat viņi nav mums, nu, tiksim, nav nekādas, tiksim, pazīmes, ja, pat nav nekāda, tiksim, tur tie izkritušie pleķi, ja, nu, lai kur matu zonu, tiksim, izpaliek. Ja, tas nenozīmē, ka mūsu dzīvnieki nepārnes sporas, ja. Tāpēc arī mūsu mājdzīvnieki ir jākopj, ne tikai jāmīlē, arī jākopj. Un tad, teiksim, tā inficēšanās risks būs zemāks. Tā kā sēnītes ir visur kur, jā. Tāpēc, teikt, secinājums ir tas, ka mums jāstiprina vienmēr organismus. Ja mums organismam vienmēr jābūt kārtībā. Tas ir pirmais nosacījums, lai mums nebūtu sēnītes. Kā ar maziem zīdeņiem, viņi taču no mātas, vai nebūt? Jā. Jā, jā, arī tas. Caur pienu un jau var, jā. Viņi jau iet jau par dzemdību viņš jau ar to sēni jau sasaka. Jā, ja runājot, teiksim, par kandi, tu gribēju, labi. Es nekādēju, tu teici, vai ne, bet par to, kad ir māju sienas sapelējušas, kas tiešām ir ļoti daudzās jaunajās mājās, tagad māju galos, kur cilvēki dzīvo gadiem un viņi elpo šo te pelēju un jā. Sēni un bērni slimo, viņi nevar saprast, kas par lietu. Un, tā kā tas ir arī nozīmīgi. Tāpēc, saku, sēnītes nav mums tik vienkārši atklāt, jā, un, tiksim, dakters pat ārstē, jā, nu, biežas kaut kādas saaugstēšanās ar antibiotiķiem, jā, rodās astmas, jā, un visu laiku, tiksim, kaut kāda deguma tecēšana, jā. Tas viss būtu, tiksim, nu, tāds apslēpta sēnīte, jā, sevišķi tā bīstamā ir aspergīlu spēlējumu sēnu, jā, nedod dievs. Bet, principā, jā, visur, kur ir mitrums, jā, un tiešām ir, es domāju, katrā mājā pat ir tā pelējuma sēna, mēs visur esam ar sēnēm, nu, nav vienkārši. Ja, un tāpēc papildus slodze visu laiku mums ir organismā, ja. Ja runājot par augu sēnītēm, tad, principā, piemēram, kandida, ja, ir nosacīta patogēna mikroflora mūsu organismā, ja. Viņa pieder pie mūsu mikrofloras. Viņa pat palīdz, teiksim, sagramot mūsu organismā barības vielas, ja, izdalīt metabolisma gala produktus, ja, un pat atbrīvoties, nu, no toksīniem. Un faktiski viņi arī trenē mūsu imūnsistēmu, ja. Līdz ko izmainās disbalans mikroflorā, ja, šī, teiksim, kandida pārvēršās par patogēno, teiksim, mikrobu, ja, un var izraisīt slimības. Ja, tātad mēs parunāsim tagad tieši par kā saslimšanu kandidozu, ja, kas ir arī viena no biežākām saslimšanām. Un kandidoze ir gļotādas un ādas un kuņu zarnu traksība ar iekšējo orgānu saslimšanu, ko izraisa sēnīte kandida. Ja? Viņa arī ir visur. Ja? Dzimtā ir kaut kur 170 veidu, ja, kandidas. Un, kā jau es teicu, kandida principā ir mūsu normālajā mikroflorā. Ja? Viņa dzīvo resnajā zarnā. Pēc savas formas viņa ir tāda, nu, sfēriska, ja, un kamēr viņa ir tāda smuka sfēriska apaļa mentene, viņa mūsu organismā neko ļaunu nedara. Bet, kad ir noteikti apstākļi, ja, kad samazinās tur, tiksim, nu, imunitāte, ja, stress, tiksim, kad cilvēks lieto pretapaugļošanās līdzekļus, pēc vīrusu saslimšanām, kad novainās organisms, ja, pēc kaut kādām saindēšanām, vai cilvēks ir apsaldējies, nu, tiksim, pārsalis, ja, tiksim, kad novainās organisms. Šī sēnīte sāk uzreiz veidot tādus tā kā diegveida, nu, ir tādus izaugumus, ja, viņa vairs nav sfēriska, bet tādu diegveida izaugumu veidojās, ko sauc par gifiem, un tādā veidā viņa var vienkāršāk iekļūt šūnās, jā, tepat arī, ja, kandida smukā, ka man ir palīgi.
kad viņa ar saviem izaugumiem vieglāk iekļūst bojātajās, nu, organisma šūnās, ja, un tādā veidā mūsu leikocīti nevar viņus fagocitēt, ja, tāpēc viņiem ir sarkanā gaisma, ir zaļā gaisma viņiem, ja, un viņi var iet tālāk. Vēl, teiksim, kandida izdala arī specifiskus toksīnus, jā, trīs veida, var teikt, toksīnus. Viens no viņiem ir kandidotoksīns, kas iedarbojās uz bazofīliem un leikocītiem un tuklajām šūnām un izraisa pseido alerģisku reakciju. Tāpēc arī niez, jā, iziet bioloģiski aktīvās vielas, jā, nodās tā nieze, teiksim, var veidoties bronhiāla astma, jā, vai teiksim, ir nātrene, vai tā kā alerģiskā izmā, bioloģiskā aktīvās vielas, ka iziet ārā, jā, viņas veido šo arī simptomātiku, jā, tāpēc pie viņas arī niez, jā, ļoti bieži. Tāpēc, kad iedarbojās, piemēram, kandidotoksīns, jā, uz šīm šūnām. Vēl viņa satura sešu tipu mazmolekulāru toksīnu, un kas paaugstina asinsvadu caurlaidību, jā, kas ir vēl viens tāds mīnusiņš, jā, lai vieglāk viņa tiktu tālāk uz orgāniem, jā. Un arī, īstenībā, paaugstinās asinsvadu caurlaidību, jā, tas nozīmē, ka lielāka cauruma ir asinsvados, jā, un iet viskam no slinkums, jā, principā, no, no asins vada lūmena. Nu, jā. Tas ir bojā asins vada? Jā, nu, jā, paaugstina, paplašina tās, nu, teiksim, atveres, jā, un tā sēnīte vienkārši var ieiet asins vados un tālāk visur cirkulēt, jā, un visur tā, kur viņai vajag, viņa saviem pavedieniem, līdz ko viņa ir lodīta, viņa nekur netiek, jā, neko nedara, viņa mums ir draugs, līdz ko viņa pārveidojās par diegu, jā, tā viņa izdara un sāka izdalīt uzreiz toksīnus, viņa teika Karolīna, jā, un, kā saka, vada pēc sava, nu, teiksim, tā scenārija. Un arī pazemina arī arteriālo asinsspiedienu, jā. Šie toksīni. Bet tad varētu teikt, nu, tādā cilvēku valodā, ka viņi tā kā sasporo to organismu, tās spores, nē, tā kā, nu, nē, teiksim, kandida, tie gifi, jā, vienkārši tur tās arī attīstības stadijas ir tām sēnēm, jā, bet kā viņa, teiksim, jo sporas ir pats pēdējā stadija, jā, un, nu, bet kā viņa izplatās, jā, tas ir, nu, ar, teiksim, diegveidu, nu, pavadienu veidā, mēs jā. Mēs varam tā tēlēni teikt, ka, piemēram, tas tāpat kā, vat, pelējuma sēne apēdu un zemeni, tā viņa arī, principā, iesāk iekarot mūsu organismu. Nu, jā, viņa apēdu, nu, čēdu, viņai glikoz aminoglikāni patīk, jā, mūsu locītavas, jā, kaut vai nadziņi viņa ļoti garšo, jā. Nu, kā es teicu, visi, teiksim, nu, keratīns, kur ir, jā, nu, viņa ēd, nu, viņai garšo, nu, kāpēc, lai viņai garšo mēstu. Cilvēks, vai ne? Jā, nu, viņai garšo, jā, viņai ietur, kur viņai garšo, jā, esam garšīgi. Un tad vēl trešais toksīns, ko viņa izdala, ir lipīdu toksīns. Un šis toksīns izraisa leikocitāro reakciju, kur notiek audu granulācija, ja, tāpēc organismā veidojās nu, daudzreiz cistas, ja, ko pieņem varbūt par kādām citām cistām, ja, tiksim, audu sabiezējumi, ja, tie varbūt gan deguna dobumā, gan sīnus dobumā, ja, gan olnīcu cistas, ja, tur kaut kāda sabiezējuma dzemdē, ja, nu, vai jebkur. Ja, tāpēc, kamēr mēs neatveram kaut kādu, tieksim, veidojumu, mēs nesaprotam, kāda ir viņa izcelsme, ja, un tāpēc diagnostika ir ļoti grūta, un mums medicīnā nav pieņemts, ka sēns mums daudz ko var izraisīt, ja. Tāpēc arī ir grūti, nav vienkārši, tāpēc jāmācās pašiem. Tad, kādas formas tad ir kandidai? Kandidai ir mutes dobuma kandidoze, ja, un tā, kā mēs runājam, ir vairāk jaundzimušajiem, ja, teiksim, novainātiem bērniem, ja. Tad arī pēc kaut kādām zobu labošanām, ja, var būt veidoties kandida ir uroģenitālā, ja, ko mēs vairāk zinām kā piena sēne, ja, kā vulva vaginīcu.
ir mutiskaktiņu kandida, ja, kad ir mutiskaktiņu plaisāšana, ja, un tieši šī forma ir saistībā, kad arī mums organismā trūkst vitamīnu, tieši riboflavīns ir tas, kas, teiksim, tiksim, veicina šīs sēnītes attīstību. Ja. Un tad ir hēlīts kandidozais, ja, kad ir lūpu traumatizācija, ja, kad viņi ir pietūkusi, arī zvīņojās, ja, lobās un nekāda skaistā nav. Tad ir vēl ir ieloces kandida, ja ir paronīhija un onīhija, ja tas ir, kad ir bojāti mums nagi, kad ir nagu valnīši bojāti. Tad ādas kandidoze, ja, jebkurā ādas vietā, ja, uz mūsu organismu, kaut vai zausīm ir veidoties, ja. Un ir viscerālā kandidoze, ja. Tur iedalam urīna dzimumceļu, bronhu plaušu, ja, kandidoze, kuņu zārnu, trakta kandidoze. Ja, tādas ir formas. Un kā tad diagnosticēt kandidu, ja? Principā, pirmais, ko mēs varam izdarīt, tā ir mikrobioloģiskā izmeklēšana, ja? Uzsējuma taisam no kaut kādiem izdalījumiem, ja? Kur mums, ja, teiksim, vai noskrāpējums, ja? Un taisam uzsējums un uzreiz taisam arī precēnīšu preparātu, arī jūtību pret nu, šo, teiksim, izsaucēju. Tad vēl ir tāda polimerizējošā ķēdes reakcija, kur mēs nosakām pēc gēniem nu, kandidas tipu. Ja? Un ir imunofermentatīva analīze, ko saīsinājumā sauc par IFU, kur mēs nosakām antivīlus. Ja? Pret antigēnu, teiksim, asinīs nosakām antivīlus ja? Pret šo kandidu, ja? Kas ir mums šajā gadījumā kā antigēns. Tā ka, tāda ir kandida. Jā, šī skaistā sfēriskā ja, sēnīte. Tad nākamā saslimšana, kas ir ļoti nepatīkama mūsu organismam un kuru ir ļoti grūti faktiski diagnosticēt, tā uz, nu, teiksim, par viņu iedomāties, ka viņa mums varētu kaut ko izraisīt, ja, ir aspergīlus, ja, tā ir, teiksim, pelējuma sēne, kas var bojāt mūsu organismu, teiksim, centrālo nēru sistēmu, ja, zārnu traktu un elpošanas ceļus. Viņa praktiski nav nekad uz ādas, ja, tāpēc atšķirās varbūt no kandida. Viņa ir, protams, uz nagiem, ja, bet praktiski viņa vairāk ir iekšpusē, ja, kad mēs nemaz neredzam. Un parasti pacienti žēlojās par tādām sūdzībām, kā paaugstināta temperatūra, ir aizdusa galvas, reiboņu, klepus, āda paliek tumšāk, ja, rodās zobu bojājumi. Un, piemēram, ja pie šādas situācijas ārsts nozīmē antibiotiķis, tad īsnībā stāvoklis var pasliktināties. Ja. Tāpēc arī tāda viena no pazīmēm. Atkarībā no lokalizācijas aspergillozei, cik viņa skaista, ja, kā puķa, jo skaistāka, jo lielāka maita. Ja. Tā, un pēc lokalizācijas ir bronhu plaušu forma, ja, un te parasti sūdzības būt, lai, teiksim, izpausties kā pie bronhīta, ja, pie traheobronhīta, ļoti līdzīgi, ja, pie, nu, ka, teiksim, pie bakteriālas infekcijas. Varbūt klepus ar krēpām, pelēkā krāsā. Dažreiz varbūt bronhu obstrukcija, ja, nosprostojam. Varbūt vājums krēpās, asinis, varbūt svara zudums, ja. Tā ka simptomātika ir tāda ļoti līdzīga arī, nu, pie bakteriālām infekcijām. Un, ja tā aspergīlus iet dziļāk, var veidoties arī pneimonija, ja? Un var radīt arī, piemēram, inkapsulācijas. Un tad parasti plaušās, nu, plaušās inkapsulācijas, un tad dažreiz jauc, teiksim, sēnīti, ja, ar kaut kādu sarkoidozi, ar onkoloģiju, ar abscesiem, ja, ko ierosina citi, teiksim, vai tuberkulozi. Jā, bet īstenībā zem tā var sēdēt tieši aspergīlu spēlējumu sēnīte. Ir otrā forma, ir otolaringo forma, ja, kad tiek bojāta ārējā un vidējā auss, ja, un veidojas auss otīti, arī tonzilīti, rinīti, ja, tie paši faringīti, sinusīti var būt, ja, un te simptomātika ir, kad
paaugstināta temperatūra, ja, nieze, piemēram, auss sejā, ir ādas zvīņošanās un ir pelēki izdalījumi. Ja, pie aspergīlus. Ir acu forma, arī daudz dažādas, teiksim, sākot ar konjunktivīti, ja, visādi tādi. Un te arī svarīgi vienmēr paņemt tos uzsējumus uzreiz, nu, no izdalījumiem, ja, lai saprastu, ar ko ir darīšanas, vai tas ir vīrus, baktērija vai sēnī. Te jo ātrāk, jo labāk, jo, nu, acs ir tomēr orgāns un arī auss, ja, kas ļoti ātri. Un faktiski mēs varam sabojāt, ja, un, vai, teiksim, iegūt kurlumu vai aklumu, ja? Tāpēc šīs zonas īpaši ātri ir jārēģē. Ir ādas forma, ja? Tā izbaušās kā eritēma, kā infiltrācija, mēra nieze, brūnas zvīņas. Un ja ir uz nagiem, var nākt piekšā, ja ir uz nagiem, tad tas ir vairāk brūni. Brūni, zaļi vai dzelteni, nagi bojājumi, jā, ir sausums un nagu gali ir, teiksim, tādi drūpoši. Ir kūņu zārnu trakta forma. Un simptomātika ir erozīvs gastrīts, enterokolīts, jā, un pazīmes var būt, kad būtu izteikta sāpes kūņu zārnu rajonā, var būt izteiksīt problēmas, jā, var būt vempšana, slikta dūša, jā, caureja, tā kā, nu, simptomātika līdzīgi kā arī pie citām, nu, infekcijām, ja, ko neatšķirās. Un ir arī tādas ģeneralizētās formas, kad no viena tā pirmatnējā perēka, ja, aspergīlus, var veidoties, teiksim, tāda disminēta, teiksim, perēkļi pa visu organismu aiziet, ja, tā kā onkoloģijā metastāzes, ja, tad no šī, teiksim, perēkļa pirmatnējā var aiziet pa visu organismu, un tad mēs iegūstam tādas formas, kā, teiksim, galvas smadzeņu abscesu, endokardītu, encefalītu, meningītu, nefrītu, hepatītu, miokardītu, kaulu bojām, jā, un strakākais ir, kad sepsis, jā, tas faktiski gandrīz vai ir tāds letāls iznākums. Un galvenais, kad, tad, kad mēs apslīmstam, un ja mēs lietojam antibiotiķus, jā, uzreiz, tas var pasliktināt to stāvokli, ja, un vispār ļoti grūti ir tikt vaļā. Tā jau aspergīlus ir faktiski grūti ārstēm, ja, saslimšana. Tāpēc vēl jo mēr ir svarīga tā DIF diagnostika, ja, un, tiksim, kā mēs varam to aspergīlus diagnosticēt, tas arī būtu mikroskopiskiem, no izdalījumiem kaut kādiem uzsēt arī, ja, no visām virsmām, kur mēs redzam, ir kaut kādi bojājumi. Asins analīzēs, tas mēs varam redzēt, kā ezenofīlija un leikocīti ir paaugstināti, ja. Varam ņemt arī ādas alerģiskās probas uz aspergīlus antigēnu, ja, kas, nu, it kā varbūt nemaz nav labi, bet, nu, tāda, teiksim, diagnostiskā metoda ir, ja. Un faktiski tas ir arī viss, ja, teiksim, rentgens, bronhoskopija un tādas lietas, ja, vai, nu, veram perēkli vaļā. Un tā, tā kā viņu diagnosticēt ir diezgan grūti, nu tā ir, teiksim, uzsējumā mums neizsējās, jā, bet varbūt, ka viņš ir, jā. Tā, teiksim, nākamā tāda saslimšana no sēnēm ir onikomikoze, jā, kas faktiski ir vairāk saistīta ar saistaudu bojājumiem. Un visplašāk viņa veidojās uz nagiem. Un izpaužās kā plankumi, kā baltas svītras uz nagiem, ja, uz nagu virsmas. Un pēc pazīmēm simptomātika, ja, nagu plātnītes, viņas kļūst baltas, blāvas, var dzeltēt, sabiezināties, kļūst irdenāks un naga malas drupināties. Un ir arī tādas, faktiski, mēs ar Kristiānu runājām pagājušajā, nu, savā lekcijā par, mums bija tēma nagi, jā, un tad mēs stāstījām, ka faktiski mūsu sinevālo šķīdrumu un locītavu šķīdrumu faktiski cietā daļas turpinājums, jā, jeb šķidrās daļas turpinājums cietajā, jā, un faktiski, kas notiek uz nagiem, jā, tas notiek, arī praktiski mūsu šķidrumos, jā, teiksim, jautājums ir tikai, kuru tas lokalizējās, jā, cik tas dziļi ir, jā, tāpēc viennozīmīgi nav tā, ka, ja tikai ir uz nagiem, tad domāt, ja mēs tikai uz nagiem viņu izārstēsim, jā,
tad iekšā mēs esam, tā kā tur viss tīrs, ja? Visdrīzāk, kad ir otrādi, ja? Tāpēc mums arī jāskatās arī viss dziļāk, un onihomikoze, viņa var izraisīt tieši bojājumus starpskriemeļu diskos, ja? Cīpslās, locītavu virsmās, ja? Tendovaginālos bojājumus izraisīt, ja? Un 50% visu, teiksim, tādu artrītu, ja, ir praktiski sēņu izcelsmes, ja, jo sēnēm ļoti patīk cukura glikozamīns, ja, un viņi noēdot bojā mums tās virsmas, ja, un, teiksim, noteikti arī, nu, pēc savu kuš meklē, ja, teiksim, ja tev ir artrīts, kuš meklē tev kaut kādu izraisītā, ja, tur, tā kā tas ir otrs tāds svarīgs moments pie šīs saslimšanas, un pat arī pie teiksim, tādām lietām kā disku trūces, ja, viņas arī diezgan bieži ir sastopams, kur tik nepaprasa, ja, nu, katram tur trešajam ir kaut kāda diska trūce, ja, un jauniem cilvēkiem galvenais, ja. Viens, ka tas ir, jā, kaut kāds satraumējums, bet tev, ka dzīvē nekas nav tāds bijis, ja. Un īstenībā šeit arī ir tāda lieta, kad, ja, kad ir starpskriemeļu disks, ja, un disks arī sastāv no glikozamīniem, un faktiski izkožot vienā malā to disku, ja, mums kodola pulpozē šķidrums tek ārā vienkārši, ja, un faktiski, nu, veidojās trūce, ja, tāpēc arī dažreiz der, teiksim, pie trūcēm padomāt par sēdīšu infekciju kaut kādu, ja, kā varbūt, ka mēs varam tikt galā. Un, teiksim, ja diagnostiski, ja, kad, piemēram, ja, uz nagiem, piemēram, uz roku nagiem, ja, uz pirmā pirksta, ja, mums ir kaut kādi bojājumi, tad faktiski mēs varam meklēt kakla skriemeļu, teiksim, otrajā, trešajā, ceturtajā starp skriemeļu diskā arī kaut kāds bojājums, ka mums tur varētu būt arī sēnīte, ja, vai, teiksim, mums ir piektais bojāts, ja, jo, teiksim, arī viņš ir tādā makstī, ja, tās visas cīpslas, ja, nu, šitie trīs ir vienā, ja, un šitie ir atsevišķi, ja. Un, teiksim, ja piemēram piektajā, tad mēs varam meklēt kaut kādā sestajā, septītajā, ja, starp skriemeļu diskā kaut kādus, arī, ka tur mums varbūt sēnī kaut kādi bojājumi, ja, ne kaut kādi no vecuma, tai no vēl tur mēs no kā, vai ne. Tā kā tur varētu, tāpat arī uz kājām, ja, teiksim, ja tur ir pirmajā pirkstā, tad tas varētu būt jostas, kaut kāds pirmais, otrais, ja, skriemelis, un, ja, teiksim, piektajā pirkstā, tad tas varētu būt, bet, nu, tas ir piektajā jostas un starp krusta kaula tenī diskā, ja, tā kā tādas lietiņas, tā kā saistaudus ļoti mīlu sēnīte, ja, ādu mīlu sēnītes, ja, principā visus orgānus mīlu sēnīte, ja, un tā ir tāda faktiski arī neatklāta pasaule, nezināma, ja, tāpēc tomēr ir svarīgi, ka mēs to zinām, ja, un svarīgi ir uzturēt organismu tomēr visu laiku kārtībā, lai mūsu imunitāte ir laba aizsargspējas, ja, lai, tiksim, neļautu vairoties kaut kādai tur florai, ja, kas arī pat ir nosacīti patogēni, tiksim, neēst produktus, kas mums var ierosināt kaut ko izraisīt, ja. Tas ir faktiski tāds dzīvesveids, ja, kas vajadzētu, ko vajadzētu ievērot, ja, lai nesaslimtu ar sēnītēm. Tāpēc, jebkuras simptomātikas var slēpties sēnīt un izraisīt tiešām veselības problēmas. Un kā, teiksim, ar to cīnīties, ja kā to uzturēt un cīnīties pret sēnītēm, ja, pastāstīs Kristiāna. Ja. Tā, sveiki, sveiki. Tātad, jā, ko darīt? Tātad, ciņai sēnēm viņai ir jābūt pirmām kārtām laicīgai. Tātad, līdz ko mēs atklājam, jo ātrāk mēs sākam kaut ko darīt lietas labā, jo, protams, rezultāti būs daudz, daudz, daudz labāk. Tā ir jābūt kompleksai, ilglaicīgai, ja, jo pilnvērtīga ārstēšana var aizņemt līdz pat gadam. Jā, atgriežamies pie tās ārstēšanas. Tātad, vai tā ir
tradicionālā, teiksim, antibiotika ārstēšana, vai tā ir, teiksim, loģiskākā puse, jā, ar dabas vielām, tad tas viss nenotiek mēnešu laikā, tad mums ir jāsaprot, ka apmēram gadu mums ir jābūt gataviem kaut ko mainīt savā dzīvē. Ja, tad, ko noteikti nedarīt? Ja nelietojam hormonālas preparātus jebkādos veidos, tad smēras, ziedes, tabletes, ja, bez ārsta nozīmējuma. Un man pat gribētos piebilst, ka tas, ka to nozīmē ārsts, vēl nav pamats, lai mēs to sāktu lietot. Tad mēs diagnosticējam un patiešām saprotam, vai mums to preparātu konkrēto vajag. Nesauļojamies, nelietojam nezināmas izcelsmes produktus, kas nav certificēti pārtikas veterinārā dienestu, uzturbagātinātāji reģistrā. Jā, tātad korekti produkti ir reģistrēti, un par to mēs varam nesatraukties. Tāpat tās ilgstoši nenodarbojamies ar pašārstēšanos, nu, neignorējam medicīniskos izmeklējumus, ja tie ir vajadzīgi. Tad algoritms. Pirmais mums ir diagnostika. Ja nav vērts sākt kaut ko darīt, ja kā arī Rita minēja, kad antibiotikas pat var pasliktināt visu to procesu un pat var pēc tam būt grūtāk to visu izārstēt. Ja? Tā kā no sākuma, protams, atrodam, kas tad mums īsti ir, ja? Lai nenodarītu pār savam organismam. Tad mēs sākam rīkoties. Ko tas nozīmē? Mēs mainam uzturu, mēs esam gatavi gatavot sārmaināko ēdienu. Ja? Par produktiem mēs vēl parunāsim. Un trešais, tātad sākam ar naturāliem dabīgiem produktiem, jo viņiem nav blakus efekti. Tāpat tās, ja arī viņi nepalīdzēs, mēs vienmēr varam lietot, teiksim, farmaceutiskos preparātus. Ja. Tā kā ceturtais attīram piecas organismu izvadu sistēmas, pievēršam uzmanību aknai, aktivizējam imūnsistēmu, izmantojam naturālu pretstresa terapiju, vērojam dinamiku. Tātad, kāpēc algoritms ir ļoti svarīgs? Piemēram, es arī sāku ar trešo soli. Tātad, es nemainīju uzturu, es nezinu vēl joprojām, kas man tur pa sēni varētu būt, es pat neesmu mēģinājusi to diagnosticēt, līdz ar to, kas man sanāca, man nesanāca nekas. Ja? Rezultāts man nebija. Jo bez kaut kādas uzturu maiņas, nu, es teiktu tā, ka rezultāts nebūs. Jā, jā varbūt tas būs kaut kas maziņš, un mēs to patiešām tūlīt atklājam, ja šo sēni, ja viņa tur nedzīvo mums 20 gadus, un nav jau, teiksim, sākus mums bojāt locītavs, tad jā, varbūt arī pat bez uzturu viņa var kaut ko palīdzēt. Tā. Nākamo. Tātad, ja mums ir sēns organismā, ko mums ir nepieciešams ierobežot vai izslēgt? Tātad, cukurus, tad jebkādus gan sliktos, gan labos, tātad arī ar medu un sirupiem un visiem šitiem, ten ir jābūt ļoti piesardzīgiem. Maize un graudaugu, kas satur glutēnu un raugu, fermentētu produkti, tātad pūdāties sieri, alus, jogurts, cieģāvētās pūdētās desas, jā. Augļi ir paaugstināti cukuru daudzumu, tātad melons, vīnogas, saldi, āboli, arbūzi, viss, kur ir daudz cukurs. Zemes rieksti, šķiņķis, žāvāt augļi, gazēt un saldināt dzērienu un alkohols. Jā, tātad rieksti vispār, teiksim, ne tikai zemes riekstos, bet daudzos riekstos, teiksim, uzkrājās ir sēnes, jā, jo viņi pirmām kārtām, nu, kad mēs iztēlamies, ka mēs pieejam lielveikalā un tagad no tā plauktiņa, mēs tur varam iekšā to sēni, ja viņi ir atvērti, ja kurš viņus var pačamdīt, tas ir pirmām kārtām. Nomazgāt reti, kurš mazgā riekstu un vispār viņus pareizēt. Tāpat tās žāvēti augļi, ja, gazēti un saldē dzērienī vēl jo vairāk mums skābina vidi, jo ja mums ir sēna, mēs jau esam ļoti, ļoti skābi, nu, alkohols pats par sevi. Tāpat tās samazinam piena produktus, kas ir bagāti ar laktozi un piena cukuru. Tā, ko tad ēst? Ko tad, ja mēs to visu nevaram, garšīgo saldumus nevaram, maizi nevaram, sieru nevaram, ja, tad pirmkārt mums ir jāmeklē produkti ar paaugstinātu polifenolu saturu. Antioksidatīvām īpašībām, fitoncīdiem, ja, tad spējīgiem apturēt, teiksim, sēņu augšanu. Obaltumvielas, jo tās ļoti nepatīk sēnēm, vitamīni, minerāli un vissvarīgākie minerāli šajā gadījumā ir jods, magnīs, natrijs, kalcijs, sērs, cinks. Šķiedrvielas un mēs samazinām
ugļhidrātu patēriņu uzturā, un tāpat tās arī rauga. Tāpat tās garšvielas, ogas, tējas, eļas, kurām arī piemīt precēņu iedarbību. Ja, jo, protams, ja mēs to savienosim, teiksim, terapiju, mēs savienosim vēl ar uzturu, ja, nu, tam visam būs daudz, daudz, daudz lielāks un labāks rezultāts, jo bieži arī ir cilvēki, kas saka, man nekas nemainās jau 2 mēnešus, ja, es netieku galā. Brīdī, kad tu pajautā, ko tu esi dzīvē mainījis, viņš saka, nu kā neko. Nu, es turpinu visu to pašu, ko līdz šim, ja. Tad tomēr ir kaut kas jāpamaina, jo mēs jau šeit nerunājam tikai par produktiem, ja, lai kā mums gribētu kāds pateikt, kad mēs nodarbojamies tikai ar biznesu, mēs patiesībā stāstam lietas, par kurām mēs varētu nerunāt, ja, jo mēs jau neesam dietologi. Mēs dodam tās zināšanas, un, protams, kad plašāka programma būs arī tiem, kas vēlēsies, teiksim, sākt cīņu ar senēm, ja, jo tā jau ir pievienotā vērtība. Un dzīvē ir vienkārši jānovērtē 2 lietas – laiks, ko mēs tērējam, un informācija. Tātad kaut kas arī paliek kā kuciņa ķirsīts, ja, vai glazūri. Ja. Tā, ķīmiskie precēnīši produkti, ja, tātad tie iedalās 2 lielās grupās. Viņiem ir fungistatiskā iedarbība, un tur nebūs tas, bet jā, kā var iet. Fungistatiskā iedarbība, tātad tas apturēs sēņu augšanu. Otrā grupa – fungicīdā iedarbība. Vajag uzrakstīt? Nē? Mēs tagad par ķīmiju? Mēs tagad par ķīmiju. Tātad, jā. Kas ir jāsaprot, ka šie ķīmiskie precēnīši produkti visi ir hepatotoksiski, tātad viņi mums bojā aknu. Un ja mums ir traucēta aknu darbība, ja mums tā akna vēl vairāk dod par sevi ziņu, ka viņa ir slikti, mums tā kāju sainīte būs, nu, mums viņa nebūs primāra, ja, jo, ja mums ir jāglābja akna, tad mums, principā, būs noteikti vienalga par to, ka mūsos dzīvo sainītes, ja vienkārši tas filtrs mums, nu, nespēja panest jau to visu. Tad, un kas ir jāsaprot, ka pieņemsim 50 gadus atpakaļ, arī vispār nebija tik daudz dažādu ārstu. Teiksim, nebija tādi mikologi, dermatovenerologi bija nosacīti, ja, bet kaut kā tajā laikā cilvēki tika ar to visu galā. Un mēs esam aizgājuši kaut kur sasodīti tādā, nezinu, nepareizā virzienā, kad mēs terēm naudu attīstam kaut kādas lietas, ko, principā, nevajadzētu darīt. Ja mēs pārstādām orgānus, bet mēs neiemācāmies vienkārši, mēs nepaņēmām no 50 gadiem atpakaļ to, ko mēs varam izmantot tagad. Ja? Un šobrīd mēs to saucam par alternatīvo medicīnu. Bet tātad atceramies to, ka jebkurš ķīmiskais produkts ir kaitīgs aknai. Jā, kad kādreiz ar sainītēm izārstējāmies. Un nākamais, ko mēs bieži vien darām, kad mums ir kaut kāda sēņu slimība. Saslimšanu slimību. Tātad tās ir dažādas hormonālās ziedes. Ja? Tātad es arī esmu mēģinājusi, un, protams, ka tās nav palīdzējušas. Tātad mēs paņemam šo ten lokālo ziedi, paliek labāk, super, mums pāriet, kas notiek pēc 3 mēnešiem, pēc gada, ja? Katram savādāk, parādās atkal. Ko mēs darām? Mēs atkal ejam. Tas preparāts vairs nepalīdz, mēs meklējam citu, bet atkal ir jāsaprot, ka pat šī ten it kā šķietam nekaitīgā smēra, ja, kur arī ir jālasa, kāda ir tā viņas iedarbība, vai viņa ir fungistatiska, vai fungicīdā iedarbība, ja, fungicīdā tur būs daudz lielāks, teiksim, tas blakus parādības, ja, un fungistatiskā tik smagas tās blaknes nav. Tad, ko mēs lokāli varam darīt, ja, mums ir jāizvēlās atkal naturāli produkti, jo ja mums sēna ir iekšā, tad smērējot kaut ko, kaut kur, mēs viņu nu, nekādīgi nevaram izārstēt, ja? Tikpat neloģiski ir smērēt kaut ko uz kāju nagiem, ja? Iet aptiekā nopirku 40 eiro precēņu produktu, un kā viņš to var palīdzēt lokāli. Nagi vispār ir pēdējais, kur aiziet sēne. Ja? Cilvēkam liekas, man ir tikai kāju sēnīt, man ir tikai sēnīt uz rokām, tikai. Bet viņi ir kaut kur dziļāk, ja? Tad, kā jau Rita stāstīja, tad tas ir pēdējais, ja? Jāsaprot, ka tas ir viss tas turpinājums, un kad nāgi tomēr, nu, mums visu to procesu paturpina. Tā, jā, ko tad mēs varam darīt? Mums ir naturāli produkti, kas iekļūst tādas dziļākos slaņos. Tas nozīmē, ka viņi jau spēja arī mazliet pacīnīties, plus, ja viņam ir šī ten, piemēram, taisko keļa, jā, emotā par taisko keļu, tas būs jau ar taisko keļai vispār jau ir fungi,
dzīda iedarbība. Tātad viņa spēja apturēt sēņu šūnu vairošanos, ja, un ierobežot, teiksim, nu, jau sāk iznīcināt viņas. Tāpat tās emu tauki, ja mums sniez silver gels, ja, tas arī pret niezi, pret, nu, vispār kolēdālais sudrabs, ja, bet šis ir kā gels, varam smērēt. Tā. Tātad labi, es ceru, ka ir skaidrs par to, ka pēc varbūt no sākuma izvēlēties kaut ko dabiskāku, ja, kaut ko nekaitīgāku, un tad tagad pastāstīšu par tiem etapiem. Tātad pirmais etaps, tas ir etaps, kurā mēs apturam sēnīšu augšanu, ja, tātad vismaz 4 nedēļas mēs lietojam, teiksim, šo ten programmu, tātad tas ir Paul Darko. Tas ir skudru koks, pasaulē plaši pazīstams antibiotiķis, dabīgais. Un tātad kāda ir tā deva? Tā deva mums ir 2x3, tātad 2 kapsules 3x dienā. Tā, tad ir melnais rieksts, to mēs arī 2 kapsules 2x dienā, tātad melnais rieksts cīnās ar kandinu, jā, ar patstāvīgām baktērijām, ar mikrobiem, un viņam arī piemīt fungistatiskā iedarbība, tātad viņš arī aptur sēņu augšanu. Tad arī mēs varam dzert iekšēji tēs koka eļu, bet ne vairāk kā 2-3 pilas. Jā, tas principā nerekomendējās, un ar to es arī noteikti neieteiktu sākt, bet to var darīt, jo rezultāti ir labi. Jā, bet ir jāsaprot, ka vai nu mēs tās 2-3 kapsules divas, trīs pilītes ieliekam kapsulā vai kaut kā ar ēdienu, ja, jo nu, tēsko keļiņa ir spēcīga. Tāpat tās pie blauznām liekam šampūnā ne vairāk kā 5 pilas, ja, jo eļas ir spēcīgas un arī ar viņām mēs nu, varam izdarīt vairāk ļaunuma nekā labuma. Un ko mēs varam darīt? Mēs varam pieņemsim šis ten gaisa aromatizators, ja, tad ir tas svečturītis, kur mēs ieliekam svecīti, un tur mēs varam iepilnāt eļu. Mēs atkal, ja, ja mēs ieliesim tur tēsko keļu, ko mēs daram, mēs vienkārši bagātinām gaisu ar fitoncīdiem. Tātad atkal ar vielām, kas ir spējīgas cīnīties pret sēnē. Tā, bet es nepateicu galveno, tātad precēņu diēta. Ja, tātad mums vajag to diētu, lai mēs liktu sēnēm padoties un lai tās vienkārši vieglāk padotos terapijai. Tāpat tās mēs dzeram bio pieejamu ūdeni, ja? Tātad, kas jau man vakar klausījās, tie jau zinās, Coral Minds plus H500, tā hidrocels vēl mums te ir, ja, bet te mums viņš nav, bet vispār mums viņš ir. Tā, un tad mums ir trešais, tātad tie ir fermenti, ja, tātad tur mēs atkal izvēlamies, teiksim, bērniem mēs dosim papāju, kam jau ir problēmas, teiksim, ar kaut kādu kuņģā, kaut kādu, nu, miļa palīdzama. Nu, kuņģa darbība, jā, kaut kas sāp, kaut kas pacēšanām. Būšās, jā. Būšās, jā. Nu, principā nekas nekā nekārši tam asimulators. Nu, protams, patīk vislabāk asimulators, tas tā visforšāk tiek galā. Kas ir fermenti? Tātad tie ir augu izcelsmes pie fermenti, tātad viņi nerada pieredumu, tātad aizkuņa dziedzeris nedomā, ka viņš tagad var iet atviļinājumā līdz mūža beigām. Un fermenti ir domāti, lai mēs atvieglot gremošanu. Un plus, teiksim, šajā periodā, kad mums ir tās sēnītes, mums viņi ir kā sanitāri, ja? Viņi savāca visu to lieko, ja? Un vada vienkārši ārā. Un tāpat tās arī, teiksim, tās sēnītes, kas nav tik stipri vēl paspējušas piestiprināties kuņģā, zarnu traktu, nu, principā zarnu traktu sieniņā, viņas arī var izvadīt ārā. Tā, nākamais mums ir labās baktērijas, tātad mums vajag prebiotiķus, tātad kas ir kas veicina labās mikrofloras augšanu, ja, to mēs varam atrast banānos, lūkos, spargeļos, mārdadzī, tāpat tās, mēs nezinām, kur dabūt mārdadzi, mums ir burdo krūt, 2 kapsules 2x dienā, varam kā tēju, ja, tā kā burciņām nevajag baidīties, jo, piņemsim, tagad ziemas laikā, ja man būtu jādomā, kur dabūt mārdadzi, ja, es zinu, kur. Dārziņā, jā. Tā. Tad ir probiotiķi. Tas ir labās baktērijas, kam būtu jābūt kuņģa zarnu traktā, ja? Bet tātad, ja mums ir senīša saslimšanas, labās baktērijas tur principā nav. Tātad, tad mums ir superflora, ja?
Tātad pie labajām baktērijām es noteikti ņemtu superfloru no visiem šiem trijiem, jo te ir gan pro, gan prebiotiķi, ja? Tātad gan labās baktērijas, gan tas, kas veicina labo baktēriju augšanu, ja? Lai tas vispār tur spēja iedzīvoties kaut kādā veidā, jo labās baktērijas ir grūti vispār piedzīvināt, ja? Tāpēc, teiksim, nedēļu palietojot probio, prebiotiķus, mēs neizmainīsim to stāvokli, ja mēs varbūt tur neveicināsim, teiksim, kaut kādu, nezinu, tur vaginālo kandidozi, ja, kas bieži vien mums sākās pēc kaut kādiem preparātiem, bet tā nedēļa ar labajām baktērijām nedos neko, ja, tāpēc pie labajām baktērijām jāpievēršās nopietni, tas ir, principā, mēnesis kā minimums, ja, bet tātad mums, principā, te viss iet 3 mēnešus, mēs dzeram labās baktērijas, ja, visos etapos mums ir superflora. Tā, jā, vai biokurongu, ja, bet tas ir tikai probiotiks, tāpēc, nu, principā, izvēlamies vienkārši superfloru, manuprāt, viņš arī sanāk pat izdevīgāks, vai ne, kā pārējā. Varbūt, jā, mums ir mega acidofils. Tā ir vairāk, jā. Nu, tā mums vienīgais. Nu, jā, tad superfloru, jā. Krievijā vēl var pilku runa, tad būt. Nu, tad nav problēmas arī caur internetu. Vai ne? Jā. Internetu ir super. Jā, labi. Tā, tagad man vajag tālāk. Jā. Un tad otrais etaps, ko mēs darām, mēs normalizējam kuģa zarna trakta darbību un aktivizējam imunitāti, ja, 4 nedēļas. Tātad tas ir, tas nav burciņas, ja, bet tas ir, man liekas, tas vispār ir kaut kas kolosāls, vienkārši. Es pat par to programmu biju aizmirsis, jo viņa ilgi nebija, un es tā kā viņā īpaši necentos iedzināties, par cik produkts nav pieejams, ja, bet tātad tu atver vaļā, tev tur viss ir kastītēs, blisteros, jā, super ārtā formā, tu kaut kur brauc, tu paņem līdzi to mazo kastīti, pieņemsim iztēlamies, ka mums ir jāpaņem vienkārši 1/3 no kastes, jā, un tev viss vienmēr ir līdzi. Kas tur ir iekšā? 67 aktīvi komponenti, 35 augi ar fungi statisku iedarbību. Tātad atkal mums te ir, teiksim, dabas vielas, kas cīnās ar sēņu, teiksim, šo ten augšanas ierobežošanu. 8 fermenti, 2 laktoma bifidobaktērijas, 15 vitamīnu, minerāli, tātad karnitīns, taurīns, lecitīns un vēl omega, ja? Kā arī, protams, korāla maiņa tur ir iekšā, kas, es domāju, nav mazsvarīgi, kad jau mums arī ir ūdens, ja? Tātad mums, principā, mums viss ir. Tātad pirmajās 10 dienās, ko mēs darām, mēs turpinām šo ten kuņģa zarna traktā tīrīšanu, pretsēņu, pretparazītu, ja? Tātad tur mums ir 8 kapsulas dienā. Nākamajās 10 dienās mēs attīram aknu, kā arī tur mums ir žumts dzenoši produkti. Ja? Tātad, principā, kuņģa sula ir spējīga cīnīties ar sēnēm, bet mēs nedrīkstam un tāpēc nekādā gadījumā ēšanas laikā dzert. Ja? Jo līdz ko mēs sārminam, tur mums vairs, nu, mēs netiksim galā un tad tas aiziet tālāk. Ja netiek galā kuņģa sula, tad mums tālāk ir žults, ja, bet ja mums jau ir kaut kādi žultsakmeņi un vispār kaut kādi jau tur saslimšanas, nu kaut kas, ja, tad, ja mēs saprotam, ka tas žults pūslītis mums tur negrib īsti strādāt vai žults pamaz izdalās, ja, tad atkal tā žults arī netiks galā ar sēnītēm, ja, jo tātad mums pašiem ir 2 lietas organismā, kas cīnās pret sēnēm, kuņģa sula un žults, un tātad, ja mēs pareiz mākam ēst, dzert un tātad uzpasēt to savu žulti, žults pūsli, ja, tad principā, kas? Akne to žulti veido. Arī, jā, nu jā, mēs attīram aknu, dzenam to žulti. Tā, jā. Jo citiem jau nemaz vairs žults pūšu nav. Vai ne? Tieši tā tiek izgriezt cārā. Jau vēl runāt. Jā, tieši tās pūšu žulti. Vēl ir par žulmīt. Jā, pa vēlu stiprināt žulti pūšu, kura vairs nav. Nu jā, tad, ja kuņķis vēl kaut ko netika galā, tad tie vēl zinās, tas viss apstrādājās ar žulti. Un pēdējais etaps, tās 10 dienas, mēs atjaunojam imunitāti un organismu jau kopumā. Ja, jo tas ir arī ļoti svarīgi mums pacelt. Ja, tad, ja mēs atceramies algoritmu, tad tur mums arī bija sastais posms pēc aknas attīrīšanas, ja, mums ir aktivizēta imūnsistēma. Tā kā viss ir secīgi, teiksim, salikts. Nākamais, ko mēs varam darīt? Čik. Vēl tālāk. Jā, tad mēs varam redzēt, kas tur ir iekšā. Trešais etaps, tā jau ir dziļā tīrīšana. Tātad programma Kolā vada plus superflora noteikti, kas tur nav
Jā, tad tas arī mums ir smuk tādā kastītā. Tā. Jā, ir iekšā? Jā. Ir tikai ferments. Ferments ir, bet tikai ne pirmā pusē. Tur divas teibles ir. Kāda nav sen dzēruši? Jā, principā mēs varam iet trešajā etapā uz kolonu. Jā, bet tātad, jā, nu, ja pieņemsim, jau ir vispār organismam kaut kādas, nu, viskaut kur, teiksim, ir problēmas, jā, nav svarīgi, kas tieši, kā viņš sauc to visu, bet tad mēs sistēmu skatīram, tātad kuņa zarnu traktu, urīnizvad sistēmu, ādu, bronhiālo sistēmu, limfātisko sistēmu, jā, jo tas viss mums tāpat ir jātīra, piemēram, ja mums ir bronhiālā astma, jā, tātad, principā, loģiski kā būtu, ķeramies klāt pie bronhiālās sistēmas, bet mēs nedrīkstam, mēs iznēsam to atkal pa visu organismu, jā, tāpēc mums no sākuma tas, mums principā ir jātīra izeja, jā, kur tas viss vispār dodās, nu, lai mēs vienkārši ierobežot, teiksim, to sēņu vairošanos arī, jā, lai mēs pēc iespējas, nu, loģiskāk tiktu ar to visu galā. Jā, tas laikam man bija viss, bet tagad es domāju, ka mēs sagaidīsim, kas mums padalīsies ar reāliem rezultātiem, jā, kā var, teiksim, tikt galā ar psoriāzi, jā, tālāk es dodu vārdu Evitai. Jā. Sveiki visiem, man sauc Evita. Es priecājos būt šodien šeit un padalīties ar saviem brīnišķīgiem rezultātiem, jo kā reiz tieši pirms gada man notika kaut kas patiešām briesmīgs. Es nevienam cilvēkam, protams, to nenovēlu piedzīvot, bet es nonācu slimnīcā šādā stāvoklī. Kā jūs redzat, tas ir, kad jau tā bija, var teikt, infekcija, bakteriālā infekcija kopā ar psoriāzi, jo sākās viņa kā bakteriālā infekcija, bet tā kā man jau bija diagnosticēta psoriāze, tad psoriāzes uzliesmojums notika vienlaicīgi ar šo te visu, nu tā kā invāziju, kas tur notika. Un praktiski šis nebija pirmais gadījums, kad es nonācu šajā dermatoloģijas stacionārā, jo ar psoriāzi es slimoju jau 8 gadus pirms tam. Un tagad no šī skatu punktu skatoties, es ļoti precīzi jau varu nodiagnosticēt, kurā brīdī man tas sākās, jo pirms tam, pusgadu iepriekš, man bija ļoti liela emocionāla pārdzīvojuma, kas pēc pusgada rezultējās ar psoriāzes šo te diagnosticēšanu, ar vairok dziedzerdarbības traucējumiem un tā tālāk. Tagad es saprotu, skatoties ar šodienas acīm, ka tā vienkārši bija mana organismu saskāpšana. Šīs te, nu, teiksim, ilgtermiņa stresa situācija, kurā es dzīvoju, vienkārši manu organismu saskāpināja tik ļoti, ka tur sāk augt un vairoties viss tas, kas sēdēja līdz tam mierā, bet tad sākās šīs te izpausmes. Nu, lūk, jā, un dermatoloģijas stacionārā es biju bijusi vairāk kārt. Šī bija trešā mana ciemošanās tur, un protams, vispār šis process būt stacionārā ar ādas saslimšanu ir ļoti emocionāli smags arī dzen, jo tu redzi ne tikai to savu problēmu, bet daudz citu cilvēku ar tādām pašām problēmām. Un vēl trakākām, un vēl savādākām, un vēl briesmīgākām, un praktiski visas viņas ir neārstējams. Kā saka ārsti, tas nav ārstējams, ar to vienkārši ir jāsadzīvo. Bet nu, šis bija mans tāds pēdējais piliens, kad es nokļūšu trešo reizi stacionārā, jo es sapratu, ka ar mani visu laiku dara vienu un to pašu. Hormonālās smēris, antibiotiķi, kaļķis vēnā un tas arī viss, nu, ka tas princips vienmēr, nu, vienalga vai tā man bija bakteriālā infekcija vai tas bija tieši psoriāzes uzliesmojums, nu, ka tas... Nu, teiksim, princips nemainās ārstēšanas. Visu laiku visiem tiek dots viens un tas pats. Un tad, lūk, visu laiku es uz šo savu ādu saslimšanu skatījos tiešām, nu, tā kā no ārpuses. Es domāju, ka vainīga ir mana āda, kad kaut kas tur nav kārtībā, jā, ka viņa tur pārāk ātri šīs ādas šūnas tur veidojās un nodas un tā tālāk biju salasījusies visu kaut ko internetā.
un to arī pieņem, ka tā ir ādas saslimšana. Nekad nebija iedomājusies, ka tomēr uz cilvēku, nu, tā kā jāskatās no sevi, no iekšpuses, tā jāsāk tas viss process, un, un tad vienā brīdī man tomēr kāds cilvēks deva norādes, ka ir vērts painteresēties, kas tev tur iekšā vispār notiek, jo šī te problēma tomēr varētu būt saistīta ar aknu vai ar vēl kaut ko citu, nu, tātad iekšējiem procesiem. Un tad es arī, nu, nonācu Korona klubā. Paldies Dievam, ka es šeit nonācu, jo, jo es biju briesmīgā stāvoklī, gan emocionāli, gan fiziski. Un jā, un tajā brīdī es devos, nu, kā jau tu pareizi stāstīju, uz diagnostiku nolēmu aizdoties, lai vispār saprastu, kas man iekšā notiek. Un, protams, ka man bija atklājās sēnīte un šīs te baktērija. Baktēriju man slimnīcā vispār nediagnosticēja kā tādu, jo man vispār nepaņēma analīzes, man vienkārši ielika tajā sistēmā un lika darīt visu to pašu, ko visiem. Un baktērija man diagnosticēja tikai šajā folu diagnostikā, ko es, nu, tā kā izgāju, un arī, protams, kandidas sēnīte parādījās ļoti augstos, nu, tā kā līmeņos. Nu, tad arī sākās mans attīrīšanās ceļš, sāku dzert ūdeni, ievērot diētu, attīrīties ar preparātiem, tā skaitā, protams, kudru koks, labās baktērijas, nu, vispēc mūsu veselības koncepcijas, un principā var parādīt otru attēlu, būt jau pēc 2 mēnešiem, es jau devos atvaļinājumā uz Itāliju un izskatījos jau, voilà. Man vispār pašai neticējās, kad 2 mēnešu laikā mana āda pilnībā attīrīsies. Man bija palikuši, nu, var teikt, mazi uz kājām, vēl tādi sarkani sausi, nu, pleķīši tajā brīdī, kad es pēc 2 mēnešiem, tā kā, biju atvaļinājumā. Tā kā, tas man viss arī, šis te ātrais rezultāts fantastiskais man iedeva to ticību, kad, un to izpratni vispār par tiem iekšējiem procesiem, kad cilvēkam visas problēmas, nu, vajadzētu tomēr skatīt ne tik virspusēji, bet tomēr ir jāmeklē tie cēloņi, ir jāmeklē dziļāk un ir jāskatās, nu, teiksim, tas problēmas, jā, no kurienes viņa rodas. Nevis tikai mēģināt nosmērēties ar kaut ko un sadzīt to visu atpakaļ, bet, nu, tomēr meklēt to cēloni, jo tā ir tā galējā izpausme, kad tev tas viss jau ir iznācis ārā, tad tas jau ir tas pēdējais, ja, etaps tam visam. Un tas, ko es sapratu, mans organisms īstenībā jau visus tos 8 gadus bija man devis jau zīmes un mājienas par to, ka man ir šī sēnīca infekcija, jo man bija gan piensēne vaginālā, nu, no kuras es, nu, nekādīgi nevarēju tikt vispār vaļā. Pēc, nu, principā arī kopš tiem 8 gadu atpakaļ, nu, tā regulāri vienkārši gāju, nu, man ārsts izraksta tur tabletīti, ķīmiju kaut kādu vai svecīti, nu, un tā es dzīvoju. Principā biju pieņēmis, ka tas ir normāli, ja, kad man visu laiku kaut kas jādzer tai niedzē. Un tāpat arī man ir, nu, teiksim, man bija nevis, nu, tā kā blauznas gluži, bet, nu, tāda nenosakāma galvas niedze. Un galvas āda vienkārši kasās. Nu, nevar, tā arī pazīme. Jā, nevar tikt vaļā no šīs te niezes. Nu, teiksim, vienīgo es biju atrast kaut kādu šampūnu aptiekā, kurš man palīdzēja, kā beigās izrādījās, tur vienkārši bija antibiotiķis klāt, un tāpēc viņš man arī palīdzēja uz to mirkli. Nu, kamēr tu izmazgā, dažas dienas, tikko tu pārēji uz citu šampūnu, akal visu aiziet, visu niezi, visu turpinās tālāk. Tā kā, nu, es, organisms ir ļoti gudrs, un viņš pats pateiks tev priekšā, ka kaut kas nav kārtībā, un katrā ziņā noteikti mans padoms ir tāds, ka, nu, nevajag samierināties ar to, ka, teiksim, ka tu nejūties labi. Tāpēc, kad cilvēkam, nu, teiksim, cilvēkam ir paredzēts dzīvot un justies labi, nu, teiksim, sevi iekšā, savā būtībā, gan emocionāli, gan fiziski, tā nav pieņemama situācija, kad, ai, nu, man tur sāp, bet tas jau ir normāli, vai man tur kaut kas tur, nezinu, kasās, vai kaut kādas pumpas, nu, tas ir normāli. Man tāda āda. Jā, man tāda āda, jā, nu, man, es tāds esmu, ja man tur pieņemies. Nu, tāda specifika. To noteikti nevajag pieņemt kā, nu, teiksim, kā normu, jo tas nav normāli. Pat, ja ārsts saka, nu, tā ir tur, nezinu, neārstējuma slimība, ar to jāsadzīvo, tur pieņemiet to, kā tas ir, un dzīvojiet tālāk. Nu, pat tādā gadījumā es iesaku vienalga mēģināt meklēt un atrast tos cēloņus, jo ir
teiksim, ja nevar to nodiagnosticēt slimnīcā vai ārstniecības iestādēs vai kaut kur vēl, tad to ir citas metodes diagnostikai, kā to var izdarīt. Gan sēnītes atrast, gan parazītus ieraudzīt, gan visu kaut ko citu. Un tālāk, jā, nu, tas bija, teiksim, tas pirmais rezultāts, ko es gribēju padalīties. Bet, nē, tur nav tālāk. Bet principā ir tā, ka mans mērķis bija tikt vaļā no šīs te akūtās situācijas, ko es izdarīju 2 mēnešu laikā, bet pēc 4 mēnešiem es piefiksēju to, ka man arī vairs nav šie te psoriātiskie izsitumi. Jo, nu, teiksim, man pastāvīgi gan ziemā, gan vasarā, ziemā vairāk, vasarā mazāk, bija tādi, nu, mazi tādi pilienveidi, tā kā, nu, tā saucās, man bija diagnosticēta pilienveida psoriāze, nu, kad pa visu ķermeni, nu, šur un tur, ir šie te mazie sausie, nu, tā kā kairinošie pleķīši. Nu, lūk, un es konstatēju rudenī, kad īstenībā, ka man šo pleķu vairāk nav. Un tāpēc es ar tādu nepacietību gaidīju, kad iestāsies ziema, slapš, augsts, nu, kad jau psoriāze, parasti saka, nu, psoriāze uzliesmo ziemā, rudenī, kad ir mitrs laiks un tā tālāk. Un es ar nepacietību tiešām gaidīju, kad iestāsies šie te briesmīgi apstākļi, lai es redzētu, nu, vai tiešām, nu, tā kā viss ir sakārtojies, vai tas ir tikai tāds, nu, uz to brīdi, bet, nu, es tiešām pārliecinājos, kad pienāca ziema, mans organisms bija tīrs, un ir pienācis pavasars, un mans organisms jau projām jūtās pilnīgi normāli, un, protams, kad es kursveidā turpinu ik pa laikam, nu, teiksim, izdzert šo te skudru koku mīzes, nu, teiksim, kādu mēnesi uz uztaisu, jo, protams, kad tā kā, tāpat kā Kristiāna teica, no tā nevar tikt vaļā, nu, teiksim, tik ļoti ātrā laikā, jo tikko mēs mazliet palaižamies uz ēšanu, tikko mēs, nu, bišķiņ jau, nu, teiksim, jau vairāk atļaujamies kaut kādas, nu, teiksim, izvirtības, tā teikt, tad uzreiz jau šī ta sēne atkal vairojās. Nu, viņa ir tik dzīvelīga, ka no viņas principā, nu, izslaucīt mēs viņu nevaram no savu organismu 100%. Viņa vienmēr tur būs un dzīvos, un tā ir normālā mūsu tā mikroflora, bet mēs nedrīkstam ļaut, lai šis, nu, veidojās šis disbalans, kad labās baktērijas paliek mazāk, un šī ta sēne savukārt savairojās un pārņem, teiksim, mūsu organismu. Tāpēc vērojiet savu organismu, viņš jums pateiks pats priekšā, kurā brīdī, nu, teiksim, ir kaut kas atkal nogājis greizi un vienkārši dariet, dzeriet dabas produktus un attīrieties un viss būs kārtībā un neārstējuma slimība nav īstenībā. Mums tikai jāatrod cēlonis, kas to rada. To arī visiem novēlu. Liels paldies sevi tev par brīnišķīgo stāstījumu. Tas tikai pierāda, ka, jo mēs vairāk zināsim par sevi, tiksim, par savām kaut kādām kaitēm, jo mēs īstenībā paši varam palīdzēt, vai ne? Nevis atdot sevi kāda cita rokās un dariet, ko ar mani gribat, jā, es jums atdodos, jā, un, tiksim, pieņemt kā, nu, to patiesību, jā, vai var izārstēt, vai nevar izārstēt, jā, tiksim, tev iedot diagnozi, jā, un dzīvo ar to. Ja, tāpēc viss ir mūsu pašu rokās, cik mēs daudz ieklausamies sevī, ja, cik mēs daudz mācamies, izzinām, ja, teiksim, par produktiem, ja, par stāvokli, kas ir mūsos, ja, jo mēs varam tikt ar visu galā. Varbūt vēl kādam ir rezultāti, Indra, lūdzu. No rezultāti. Ne man pašai, vai gan man arī pašai, man bija piena sēne, un arī ar to es esmu tikusi un ideāli tikusi galā, un vairāk nav viņa man, un sen jau nav. Bet man ļoti liels un varants rezultāts varētu teikt ir manam vīram, kurš man ļauj dalīties ar šo savu viņa rezultātu, un arī tad, ja mēs kaut kur tiekamies ar kādiem cilvēkiem un sākas runa par šo te veselīgo dzīvesveidu, tad viņš patiešām ar lielu pārliecību stāsta visiem un rāda savas rokas, kādas viņam tagad ir tīras un sadzījušas, jo viņam bija arī pie ārstiem pēc staigāja, bija konstatēta psoriāze. Sākumā, protams, sāka ar ģimenes ārstu, pēc tam jau tālāk gāja pie dermatologiem, gāja uz visu reklamējošo Karla klīniku, un visur viņam tikai teica, ka viņš savas saplaisājušās rokas var smērēt ar smērēm un hormonālām, protams, jā, kas arī uz mirkli mazu kaut ko līdzēja, bet bišķiņ pagāja laiciņš, un atkal tās rokas bija tieši tādas pašas.
Un tad, kad sākām lietot šo tas korāļu produktus, sākumā tā kā es biju nolēmusi, jā, kad es pati sākšu lietot, jo es gribēju savu organismu attīrīt, bet arī viņam piedāvāju, un viņš bija ar mieru to darīt, jo viņš vairs neredzēja izeju no šīs situācijas, jo viņam bija tik ļoti jau pirkstu gali viss sasprēgājis, kad ar mašīnu jau viņš brauca, jau viņš ar šitām vietām turēja stūri, un ja viņam bija jāsveicinās ar vīrieti, kur zināja, ka saspiedīs roku, ka viņš jau zināja, kā viņam sāpēs atkal visu un plīsīs tur. Un tas vienkārši viņam pilnībā apgrūtināja visu dzīvi un darbu un nevar strādāt, un tomēr rokas mums ir vajadzīgas veselas. Un tāpat bija arī kājām nagu sēne, un tagad arī atceroties to visu atpakaļ, kad viņš man kaut kādu laiku atpakaļ rādīja, kad viņam uz ceļgaliem tā kā būtu nobrāsts un tā kā tāda krevelīte parādījusies uz vienu ceļu vairāk, uz otru tā kā mazāk. Es tā nepētīju, neskatījos, kas tas ir, bet tas izrādās tā arī bija tā pati psoriāze, jā, kas bija viņam arī uz ceļgaliem. Un tad, sākot attīrīt organismu, ejot visu pēc korēļa kluba koncepcijas, viņš ir ticis no tā visa vaļā, un ir priecīgs, un tik šausmīgi priecīgs un lepns par to visu, jā. Un tagad viņš smērē rokas, jā, smērē ar kaut kādu no Krievijas, viņam tur veda kremiņu pa 20 centiem, ko viņam tur ieteica, tur arī viena daktere, kad vajag, palietot to pašu vienkāršāko. Jā, viņš ilgi iesūcās, it kā tās rokas, tā kā ir tādas taukainas, jā, ilgi, jā, kamēr viņš ieiet, bet viņa teica, labāk tādu, kur nekas pat nav klāt, vienkārši tāpēc, kad viņš labo mašīnas taisa un tās rokas visu laiku ir kaut kādā saskarsmē ar eļām un visādām tādām lietām. Tā kā tas ir tas, ko viņš tikai smērē no ārpuses, jā, bet iztīrot organismu ir rezultāts. Jāmin tas, ko Kristiāna teica, ka ir ļoti svarīgi mainīt ēšanu. Piemžēl, tas mums nesanā. Mums ir rezultāti. Jā, jo viņš, es viņam nevaru piespiest, neēst tur kaut ko un neēst kaut ko. Tā kā, bet attiecīgi, tad es saprotu, ko viņam vajag dzert no produktiem, lai viņš varētu aizstāt šo te tā kā nepietiekamību, ka viņš tur neēd to salātus tik daudz un vēl kaut ko, un tad tā kā rezultāts ir. Un rokas psoriāze, tad cik tu ir viens no smagākajiem. Pēdu un klaukstu psoriāze ir vissmagākais veids vispār psoriāzei, kāds var būt. Jā, tā kā ir iespējams tikt ar to galā, tikai ir jāiet un jādara. Un varbūt ir sākumā jānotic, un tad ir jāiet un jādara. Jā. Šitas mums ir Zane. Zane Irgensone mums no Anglijas. Jā, viņas meitiņas rezultāts, jā, tātad bija arī māmiņa nomocījusies entos gadus ar mazulīti, jā, kuram redz, kur līnkamēs būtu rajonos, kā jau sēna mīl dzīvoties tur, jā. Bija šādi te izcitumi psoriātiskie, un šeit jau mazulis pēc 5 nedēļām, jā, un ļoti, ļoti priecīga mamma, un, protams, mazais arī priecīgs, jo, tās vietiņas niez, un tas ir diezgan, arī briesmīgi, gan mammai, gan bērnam, jā. Un vēl viens mums ir rezultāts. Jā, uz atpakaļu. Jā, ir. Jā, jā, jā. Šī mums ir Alanta Gasiūna, viņa ir fitnesa trenere no Bauskas, arī ilgus gadus mocījās ar psoriātiskiem pleķiem, redzēt rociņas, jā. Šeit jau pēc kaut kāda etapa, un tagad pavisam viss ir skaisti, jau bija viena kola vada iziet, pēc tam pēc kaut kāda laika vēl viena dziļā attīrīšanās, un principā problēma ir pazudusi, ir, protams, arī uzturošais process notiek visu laiku, jā, jo mums jau jāsarot, tik līdz kā mēs saskāpstam vai novainam savu imunitāti vai sastresojamies, tā sēnes naudošā viņa uzreiz
aktivizējās, jā, imunitāte izslēdzās. Tā kā mēs arī vienmēr, parasti īstenībā tie, kam ir ādas problēmas, psoriāzes, viņi ir arī diezgan jūtīgas personības. Un tad tur vienmēr vajag arī nutricilogam padomāt un obligāti dot arī nomierinošās zālītes, nutrientus, jā, parasti mēs izmantojam grifoniju, bet ļoti nodara arī mindsets, lecitīns, viss tas, kas stiprina neironus un stiprina magnīs, ļoti labi dar, jā. Tad tā īstenībā stress ir jāsamazina, jā, šī te stresa bāze, jā, pie tā jāpiestrādā arī. Un tā, rezultāti ir ļoti daudz. Paldies! Paldies, Vītīne! Paldies visiem par rezultātiem. Paldies, ka klausījāties mums. Arī Facebook skatītājiem paldies. Varbūt Kristiāna, tu kaut ko gribi. Es arī varu teikt paldies. Un galvenais, domājiet loģiski. Ja? Meklējiet kaut kādu, tiešām meklējiet cēloņus. Pamēģiniet saprast, kāpēc tas jums ir. Ja? Un galvenais arī ieklausieties sevi. Jo mēs reizēm patiešām mēs nedzirdam, jā, arī kā Evita jau minēja, tev jau, piņemsim, 8 gadu garumā, tev jau saka priekšā, bet tu neesi tā kā spējīgs to sadzirdēt, pieņemt un izprast, ko tev mēģin pastāstīt, jā. Tā kā dzirdam, jā, paldies visiem, kas bija ar mums. Jā, jā, tieši tā, jo īstenībā zināšanu, teiksim, iespēju mūsdienās ir daudz, bet cilvēki nezin. Viņiem pat ir slinkums dažreiz klausīties un uzzināt, ja? Gribās dzīvot tajos vecajos stereotipos, kas bija pirms 10 gadiem, kad nebija iespējams, ja nebija produktu, ja? Tiksim, tagad ir jaunas tehnoloģijas, ja? Tiksim, kā iegūt aktīvās vielas, ja? Tā kā viss iet uz priekšu arī šajā, tiksim, nozarē, ja? Medicīnā, veselības jomā, ja? Vajag tikai, tiksim, smelt jaunu informāciju, un mēs visi varam sev palīdzēt, jā? Ja? Tā kā uz tādus noc arī paliksim, jā, un visiem atā, un tiekamies gan jau nākamājums, vai ne? Jā, tiekam jautājumu, lai jums rakstam. Jā, droši, droši. Mums noteikti, jā. Paldies. Paldies.